Liepāja, Tirgus iela, Pīlādža iela, Migliņa tāda, es eju pāri, cieti Miglēns, super skaists laiks. Super. Satiksim baigā. Es gribēju nofilmēt un ieraudzīt, ka man nav telefons līdzā. Gāju dabūt apakšā. Latvijas geoloģijas mašīna. Ok, te traumais brauc. Poja traumais ir brauc. Ganrīz nobrauc. Kā zelta štramais pazudīs Miglēns reizies. Vīkārši super. Super. Patīk tev Migla. Vai skaisti.